dažādu pauģu dalībnieki. Kapelas repertoārs ir plašs un dažāda rakstura, taču visbiežāk tā izpilda ansambļa vadītāja aranžētas latviešu un arī citu tautu dziesmas un dejas. Pats mīļākais skaņdarbs viņiem esot temperamentīgā Ābrama polka. Kā danču spēle svinētu savu 150. Dzimšanas dienu, brauktu no Tukumu uz Rīgu un te noorganizētu vispasaules kapelu festivālu. Nē, nu var jau teikt, ka vismaz daļēji viņa dzimšanas dienas sapnis šodien ir piepildījies tepat. Mums arī šodien teikt gan drīz vai vispasaules latviešu kapelu festivāls, kur saucam par dziesmu svētku kapelu maratonu. Nu ko, kapela gatava? Tukuma pilsētas kultūras nama tautas mūzikas ansamblis danču spēle. Vadītāja Vita Kroņkalne. Thank you.
Labdien un sveiciens tiem, kas nu pat...